Sveiciens! Nu, cik sen bija Jāņa, nu jau septembris klāt, un mēs atkal esam universitātē, un mēs esam priecīgi par vairāk nekā 3000 jaunu studentu, gan pirmā līmeņa, gan maģistratūras programmās. Vēl jau nav beigusies uzņemšana arī doktora programmās, bet mēs esam pārliecināti, ka mēs visi atkal būsim kopā, visi strādāsim, jo universitāte ir daudz ko pa vasaru arī paveikusi. Mums būs īpašas atbalsta programmas pirmkursniekiem. Būs iespējas arī pielāgot savus intereses, vēl pamainīt programmas pašā studiju sākumā. Mums ir jaunas zinātniskās tēmas un jauni projekti. Mums ir iespējas sadarboties ar uzņēmējiem, un mēs atkal visi esam šeit kopā Latvijas universitātē, Rīgas sirdī, un kopā strādāsim, lai augtu gan mūsu universitāte, gan mūsu valsts, mūsu Latvija.